izveidots vēl viens instruments Latvijas tautsaimniecības konkurētspējas celšanai. Tā ir kārtējā padome, kuras sastāvā būs vairāki ministri un nevalstisko organizāciju pārstāvi. Viņu uzdevums koordinēt ārējo ekonomisko politiku, jo visi atzīst pašlaik valda haoss. Turpin Miroslavs Kodis. Šogad notikušas vairākas svarīgas Latvijas valdības pārstāvju ārvalstu vizītes. Martā uzspērsies līča valstīm, jaunu investīciju un eksporta tirgu meklējumos devās premjers un plaša uzņēmēja delegācija. Aprīlī ar līdzīgu mērķi Malaizijā, Singapūrā, Indonēzijā uzturējas ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Kopā ar politiķiem šajās vizītēs arvien biežāk dodas arī Latvijas uzņēmēji. Taču viņi atzīst, bieži pirms nopietna brauciena sagatavošanas laiks ir ļoti īs. Tāpēc svarīgi, lai sadarbotos visas tās valsts un nevalstiskās institūcijas, kas veida un īsteno ārējo ekonomisko politiku. Ir ļoti liela atšķirība, vai, teiksim, valsts amatpersonas kaut kur brauc un tad ātri mēģina, nu, tur sapakot klāt sev līdz arī uzņēmē delegāciju, kas pa kaklu, pa galvu skrien un mēģina izmantot šo te braucienu arī, lai savus ekonomiskos, teiksim, jautājumus atrisināt, vai arī visi kopīgi saprot, kur ir tās valstis, kuras ir tās valstis, uz kurām uzņēmē vēlas braukt, kur viņi redz lielāko potenciālu, kāda ir valsts ārpolitikas mērķi. Valdībā šodien izveidota ārējās ekonomiskās politikas koordinācijas padome, kuras uzdevums ir gan ārvalstu vīzišu rūpīga gatavošana, gan Latvijas tautsaimniecības un uzņēmēja darbības interešu aizstāvēšana vīzišu laika un pēc tām. Padomes sastāv būs vairāki ministri, kā arī pārstāvji no Valsts prezidenta kancelēs, Latvijas investīciju un attīstību aģentūras, darba devēja konfederācijas un tirdzniecības un rūpniecības kameras. Līdz šim mēs esam ļoti daudz strādājuši, lai koordinētu gan valsts iestāžu, gan uzņēmēju, gan nevalstisko organizāciju sadarbību investīciju piesaistē, bet sākot jau strādāt, arī konsultējoties ar ekonomikas ministru un runājot par to, kā mēs varētu arī vairāk strādāt, lai koordinētu kopēji pūles arī mūsu eksporta spējas veicināšanai, jaunu noiet tirgu meklēšanai, varbūt arī koordinēt kaut vai tādas lietas, kā valsts amatpersonu vizītes kopā ar uzņēmējiem, tad faktiski mums ir pietrūcis tāds savstarpējušas sarunas mehānismus. Edgars Rinkēvičs būs jauni izveidotās padomas priekšsēdētājs. Tas, ka padomas vadībā būs ministri, uzņēmējus neuztrauc. Viņi cer, ka padome strādas neatkarīgi no politiskās situācijas. Tur jau nav rakstīts, teiksim, konkrēti vārdi uzvārdi, tur ir rakstīti amati. Ja? Tas nozīmē, ka īstenībā neatkarīgi no tā, kā mainās, varbūt, nezinu, kaut politiskā situācija, kā mainās, teiksim, kaut kas cits. Tā ir institūcija, kur darbojas un dara savu darbu, lai teiksim, šī te tautsaimniecība attīstītos. Jaunās padomas pirmā sēde notiks 28. maijā. Miroslavs Kodis, Valters Blums, Latvijas televīzija.